Ņēmies, ka... Tak, 30. Tā liekam ekrānu. Kā ir, kādreiz pa un ap Liepāja to kino amatieru bija daudz? Oi, nu ja tur ir ap 200 filmas, tad no divām kinostudijām. Bija tisai tauts kinostudija un no dzelzniekiem. Nu, bet kādreiz daudz cilvēku filmē? Oi. Vispār kaut kur katrā bija pārpār līdz 20. Nu bija ko darīt. Nu vakar bija ko darīt. Nu, tā kā tev to teikt, nu kas ir ko darīt. Nu, es tagad teicu dziedoni dziedāt, var teikt. Divreiz pa nedēļu, var teikt, ir vakarā aizņēm. Pārējās domā, ko grib. Ejam meklē. Bet tā filmēšana vairs nevalk? Nu, Vilktu, bet kur tu viņu liki? Nu, te ir vecā kometa, tā jāsataisi. Te ir lielais savi. Ir jau sarunās, tu sataisīji. Un tā ir vajadzīgi, jo pārrakstīs, un ne, visi ieraksti ir uz monfolentiem. Jūs pats neesat greizsirdīgs uz tiem jauniem laikiem, ka nav jādomā ne pa fragmām, ne pa fokusiem, ne pa kompozīcijām, tur tikai paņem telefonu un filmē no vienas vietas. Te ir pāris reizes arī bijuši šitās te, nu, jauniešiem. Nu, filmas sarņām tāds, ka tu nevar saprast. Nevar saprast, kas tur ir. Nē, te ir skaņa, bet tās ir 8. Ah, reku, 16 ir. Dziņa gija Liepājā, 75. Gada. Mākslas dienu afiša simbolizē saikni ar mūsu elektronisko gadsimtu. Bet mākslinieki paliks cilvēki vienmēr. Šīs dienas sākas ar pieņemšanu partijas pilsētas komitejā. Partijas pilsētas komitejas pirmais sekretārs Arnolds Klausēns saka, māksla šodien dodas pie tautas. Un viņš zina, ko saka. Liepājai ir gana krāšņa un bagāta kinovēsture. Liepājā ir pilnībā vai fragmentāri uzņemtas daudzas Latvijas un arī citu valstu filmas. Liepājā ir profesionāls teātris, kurā dažādos laika periodos ir strādājuši daudz izcilu latviešu aktieri, kas arī ir filmējušies gan Latvijas, gan citu valstu filmās. Un Liepājā ir dzimtā pilsēta diviem izciliem kinooperatoriem, Eduardam Tisē un Jānim Mūrniekam. Lai šo Liepājas skrašņo un bagāto kino vēsturi apkopotu, apzinātu un darītu pieejamu tautai, ir jau ilgāku laiku gaisā virmojusi ideja par kino muzeju. Un ja nevar radīt muzeju reālajā vidē, reālā ēkā Liepājā, tad mēs to varam darīt virtuāli. Un varbūt, ka tas pat būtu, teiksim, atbilstoši laikmeta tendencēm. Un tad mākslas darbi iziet ielās. Gleznas aicina cilvēkus pie sevi. Kinostudijas operātora Valda Kroģa rokās to pirmie kadri kinožurnālam Māksla. Svētku neatņemama sastāvdaļa ir bērnu zīmējumu olimpiāde. Un kas par to, ja māja padevusies tāda greizāka, un kaķim aste svītraina? Es esmu 21. Gadsimta cilvēks, un man par mākslas uzdevumiem ir savi uzskati. Bērns tur rokā tos un brīnas,
Liepājā bija, es gribētu teikt, izcila kinoamatieru, kinoamatierismu kustību, kur ir dokumentējusi. Nu, varētu pat teikt unikālus momentus Liepājas vēsturē, un ļoti bieži ir tā, ka profesionālais kino vai televīzija to nemaz nav dokumentējis. Diemžēl ar Liepājas kinoamatieru mantojuma apzināšana ir grūtības, sakarā ar to, ka Liepājas kinoamatieri pamatā darbojās resoru klubos. Šie te resoru klubi mūsdienās vairs nepastāv. Šī mantojuma daļa izdevās izglābt, pateicoties dažiem entuziastiem, bet, protams, ka liela daļa šī mantojuma ir vienkārši gājusi zudumā. Nu tā, vienkārši izsakoties, izmest ārā un viss, jā. Un arī tā izglābtā mantojuma daļa, tā pārsvarā ir uz vecajām kinolentēm, un to vēl ir nepieciešams apzināt, pētīt, pārrakstīt. Ir bijis tā, kā teiksim, cilvēki arī mums atnes, ja, un ka tās lentes, nu tās nav tikušas pienācīgā veidā uzglabātas, ja, un pat nevar noskatīties, kas tur ir bijis uzfilmēts, jo tā lente vienkārši trūkst kopumā. Kas būtu svēti bez darba? Bez darba prieka? Diez vai Delakruatā sēdētu uz pāļu zvejsotā. Bet mēs gribam atstāt vējnieku mūžu un viņu kuģu. Nu, filmēt jau jūs savulaik brīvajā laikā, ja tikai? Jā, jā. Kāds jums pamatdarbs bija kādreiz? Pamatdarbs bija metlurgā, 35 gadus, Velmetovā, pa elektriki. Kā jums tā viss tā kino amatieru būšana pajuktā Liepājā? Veco kultūras namka nograva, un Latvijas biedrīs māja, var tur pārējais dienu dabūja, var tīt telps, un bija pagrabstāvā, var tīt telps, un ko mēs varēja salikt. Un, jā, un dzelsnieku klubā tas pats bija. Tas aizgāja ciet, tagad dzelsnieku klubā kaut kād ticīgie ir. Rembergs Ādols bija. Tā mēs ap divi biedrīs māja atradām vienu maisu ar filmām. No dzelsnieku klubu, kas tas patās ir, atstiep mājā tās, nu salikām visu to kopā. Un... Kāpēc jums bija svarīgi tās filmas glābt? Nu, vienkārši paša darbs un ņemt aizlēt postā, var teikt. Nu, netikās kaut kā. Un tā kā tagad, nu, ir daudz, kas... Principā tāpēc es arī gribu, var teikt, visu pārfilmēt. Daudzā manē vēlēs skaņa jāatjauno. Nu, uz disku virsu, var teikt, tā kā tagad... Filmēt jums kādreiz vienāk prātā, nu, tas, ko jūs darāt, tur fiksējat, nu, ka tā ir un paliek vēsture. Pa Magzāģeru, var teikt, tur, kur tagad statojums ir, tur ir bija šitā ten malks noliktā, malkinieja, un ko vecīca ar pukšala. Nu, tagad vēkdam materiāls, nu, kā jūs jūtat, kā mēs... Ar to vēsturi attiecamies, nu, ar pietāti vai kā? Nu, sākot no vienkārša albuma, es nezinu, kaut kāda ģimenes, beidzot ar kādiem tur kinoarkīviem. Es nezinu, vai pret vēsturi jātiec ar pietāti. Mans uzskats, ja runa ir par manām personīgajām domām, tad ir tāds, ka vēsturi ir vienkārši jāzina, jo es pievienojos uzskatam, ka tas cilvēks, kurš nezina, no kurienes viņš nāk, tas nezina arī, uz kurien viņš iet. Kāda ir attieksme? Nu, vispār attieksme ir dažāda. Savā vairumā es teiku tomēr, ka cilvēki ar lielu interesi ir tādi, ja tā, jā, un tā arī pie mums ir bijis. Vai cik interesanti, to mēs nemaz nezinājām. Un redz, kā labi, ka tagad to mēs tā, nu, zinām un tā. Bet ir arī tādi cilvēki, kur saka, nu, ko jūs tad tikai par to vēst? Nu, priekš, ka mums tas jāzina. Ir, protams, arī šī attieksme, ja, ka pasaule sākas ar mani. Nu, ir jādomā ļoti par šo te, ko mēs tagad saucam par informāciju un komunikāciju tehnoloģiju jomu, ka tās ir plašas iespējas, ja? Tās ir iespējas, teiksim, par kurām arī mēs domājam, rekonstruēt Liepājas vēsturiskos kinoteātrus, kur dabā ir zuduši 3D formātā. Tātad, tā ir savā ziņā iespēja, nu tāda unikāla iespēja, rekonstruēt Latvijas zudušo kultūru vēstures mantojumu, un ne tikai kino jomā, ja?
to, ka, teiksim, virtuālajiem muzejiem ir nākotne, un virtuālie muzeji var būt dažādās nozarēs, ja, jo mums Latvijā ir ļoti daudz šī te zudušā mantojuma. Ir gan tehnoloģiskais mantojums, gan dabas ainavas, gan nu, ļoti daudz ir šī te zudušā mantojuma. Un tāpēc šo te virtuālo muzeju, es domāju, ka tās iespējas un nišas pavērs ļoti plašas, un viņi ir ļoti daudz. Un ka tas pat būtu, jā, tas būtu vērtīgi no tā viedokļa, ka mēs saviem bērniem un mazbērniem nodot informāciju par to, ko varbūt vairs dabā nevar ieraudzīt no vienas puses, un no otras puses ir šis te jautājums par kultūras produktu pieejamību, ja, respektīvi, mēs domājam, ja, par tiem cilvēkiem, kur varbūt, varbūt vispār nevar aiziet uz muzeju, tie būtu invalīdi, varbūt viņi katru dienu nevar aiziet uz muzeju, tie ir, teiksim, attāli lauku rajonu iedzīvotāji, bet ja viņiem tur, teiksim, lauku bibliotēkā ir internets, tad tās viņiem tāpat ir iespējas, ja, tā kā es domāju, ka šī ir ļoti perspektīva nozīme. Kā ir, vienai viss nāks darīt? Mēs strādājam, mana komanda ir es un mans vīrs. Jā, faktiski pētniecisko darbu es veicu vienu pati. Vīrs man palīdz ar tehnikas jomu saistītās lietās. Un tad tos administratīvos pienākumus, tur projektu rakstīšana, atskaišu taisīšana, tos mēs mēdzam sadalīt. Jā. Bet faktiski komanda ir es un mans vīrs. Ar šo darbu bagāts palikt nevar, bet ir tādi brīži, un to brīžu nav maz, kad, teiksim, cilvēki, kad es izjūtu šo te cilvēku prieku par to, ka par šo paveikto, mūsu paveikto, tad man, jā, man nereti ir jādomā, ka tas ir tomēr, ka tas ir arī pagodinājums, un tā ir svētība, ka tu vari kaut ko izdarīt savai dzimtajai pilsētai, jā. Kas te kādreiz tika filmēts? Ot Pērkonas balādi, kinožurnāls Tūms, teātra diena, mākslinieks, teātra diena, Filits izstāde, dzējas dienas 82, Piķemps, tā. Liepājas dienas vai 30 lietas pusē, ot manajā 71. Gadā. Uz olimpiādu, ka gatavojās, Liepājā bija šitās te, kā viņa sauc, Ātriņa nometne. Un Dināmo stadionā uztaisīja šito treku. Tas ir uzfilmēts. Un arī es nezinu, kādā veidā es tiktai Dināmo stadionā tas treks bija. Es tiktais un te iet tas vidū. Kā viņa tur gatavojās, kā var teikt visi iet. Kā es tik iekšā, es nevaru pateikt. Darba diena sākas ar domām par uzdevumu savām cits priekšā. Katra jauna diena, tā ir atskaits sev pašam tajās morālajās vērtībās, kuras nemēra ar virsplānu procentiem un nopelnīt rūbuļi. Katra diena, tas ir tavs mūžs miniatūrā. Kā tu izdomāji, tu paps, kur to filmēt kaut ko? Kas bija? Sāka pa Lūžņiem. Bija sākas filmēt, kur tagad ir šitas te dzelzceļa tilts, jaunais tilts. Sāku tur arī visas malas bija sagriezis ar tiem visām margām. Sāka to, tad skatījāmies, aizsarā, bet Lūžņi var ir. Un tad tur vēl ir šitā te teksti tāds, ka Martinā tik un tik metāliskās ir pa tādu un tādu summu, un Liepājā šnabi pārdo pa tādu un tādu summu.
Toreiz vai tad apskurtvietā drīkstēja filmēt? Lai ir diekšā? Bija pazīstama. Tā kā es tur varēju iet, jebkurā brīdī var teikt. Katru dienu 16 cilvēki maiņā izkausē no lūžņiem 550 tonnas augstvērtīgu metālu. Katru dienu pilsētā izdzer 3 tonnas deglīna, bet atskurtuvē nokļūst tikai 16 cilvēku. Katru dienu maiņā izkausētā tērauda vērtība ir 53 tūkstoši rubļa, bet katru dienu izdzertā alkohola vērtība pilsētā ir 30 tūkstoši rubļa. Katru dienu. Bet varbūt pietiks? Kāds jums pašai, nu līdz šim ir bijis lielākais pārsteigums, nu atklājums. Tāds vau, ka tas ir uzrakts, tas ir atrasts. Lielākais atklājums bija Eduarda Tisē dzimtais uzvārds. Liepājā klīst leģendas, ka viņš esot bijis Ķīsis vai Ķīse. Tā nav patiesība, mēs Maskavas valsts kinematogrāfijas institūtā atradām viņa paša pašrocīgi aizpildītu kadra anketu, un šajā kadra anketā ir norādīts, ka viņš ir īstajā uzvārdā Nikolaitis. Un ka viņš ir lietuvietis, viņš raksta tā lietuvietis pēc pasas vācietis. Un tagad iedzinoties Liepājas vēsturē, kā te viss ir bijis, un tā, nu, jūs nekad neesat sev pieķēris pie domas, ka gribētu dzīvot kaut kādos citos laikos šeit Liepājā? Es ļoti labprāt nokļūtu, teiksim, 20. Gadsimta sākuma Liepājā. Es nezinu, vai es tur gribētu dzīvot, bet nokļūtu katrā ziņā. Nu, es esmu no cilvēkiem dzirdējusi tādu apzīmējumu, ja, ka pirmskārt Liepāja dēvē par mazo Parīzi. Nu, no tādiem cienījiem vecuma aculieciniekiem. Nu, manas dzīves laikā, man patīk Liepāja, bet nu, man Liepāja nekad nav asociējusies ar Parīzi, jo vairāk, teiksim, padomu laikā te bija slēgtā pilsēta un vispār tev bija viss diezgan blaus un pelēcīgs un neizteiksmīgs. Bet tad, kad es iedziļinājos tajos, jā, daži ir veci kinokadri no tā laika arī, bet man teiksim, cilvēki ir nesuši fotogrāfijas. Ja pārsvarā tās attiecas uz tiem vecajiem kinoteātriem, bet teiksim, nu, tur, kur ir kinoteātris, tur jau tā apkārtne arī redzam. Jā, un tad tiešām tās celtnes un arhitektūra un, teiksim, sienu un griestu gleznojumu arī tajos pašos kinoteātros tādi ir bijuši. Ja, tad nu, es nezinu, vai es esmu jutusies šausmīgi pārsteigt. Es drīzāk, es vairāk nekā pārsteigt, esmu jutusies sāpināt, ja, par to, ka tas viss ir zudis un zudis neatgriezeniski. Nu, filmēt vajag uzreiz, ja te tik maz. Tur ir datums būs. Kas ir šī pasākuma? Kas ir 24. 28. ir Hitlera dzimšanas diena, tu vai zini? Tas ir kaut... tās ir Dieva mācības. Civilās aizsardzības? Civilā aizsardzība, jā. Ot, un, tas ir te patās Sasmalā pie minētī. Kad tu jūs pēdējo reizi filmējāt? Pēdējo reizi, pēdējais bija. Tā man jāsāk kaut kur 80. gados. Bet tā man ir jāstāst neizdziedot tādā. Kas tev pēc tam tās videotehnoloģijas noēda? Nu, principā tās jā. Nu. Pats var iegādājies. Kamera tad maziņa ir. Un to filmēt. Nopelnīt neko nedomāju. Nē. Es domāju, nu tā kā... Nu tā kā tagad, nu ja vajadzēs izmantot, ne? To disku. Nu, ko te tur prasīšu? Labi, es pārrakstīju to disku, kā var teikt, tas naudu prasīšu. Kas grib, lai skatās? Jau, kuī? Vecais piena kombinācija un tālāk gaļas kombinācija. Kā te ir nograuti? Tur ir
super neto tagad. Jūs kādreiz esat domājis par to, nu, kāpēc jums ir svarīgi, nu, filmēt kā kino amatierim, nu, fiksēt laiku, kaut kādas liecības? Te būtu tagad tā tieši tā ir labāk. Pašam gribās par tam vecām Liepājas ielam pastājot. Nu, jūs iebraucot, jūs nezināt. Ne, te ir iztaigāts, kur vēl ir bruģēts un viss kaut kas. Un, un tagad jauc nost. Jā, man nav vairs it nekas. Tu vajag garā var teikt un var redzēt tikai gruvēs. Pabraukāt, cik nav vienkārši tā teāra, ka skatās, ka krāra, ne tos vēsturiskos. Bet te jāteic, kas bija. Var te jaunotnē visu to parādīt. Nodziviņo šķīvi, nogrām bungas, kam taures, zvirbuļi no tāda traka marša pazūd Liepā. Vēsku gājiens sāk virzīties pa Liepājas ielā. Gājienu priekšā dejojošā, drasējošā solī iet īsti zirgi. Skan teātra ielas asfalts no viņa pakaviem, abas ielas malas ir pilnas cilvēkiem. Interesanti taču. Gājiens nogriežas pa Ļeņinu ielu uz augšu, pretīm saulē. No šīs teātra eksplozijas cilvēki ir visos logos. Logi jau ir priekš gaismas un gaismas skatīšanā. Gājiens skaļi dodas tālāk, tā priekšgalā deg mākslas lāpa. Un ko jūs gribētu, lai tie cilvēki saprot? Pirmkārt un galvenokārt to, ka mūsu vēsture ir itin viss, kas ar mums, mūsu vecākiem un vecvecākiem ir bijis. Un ka mēs nevaram dažus šīs vēstures posmus atmest, tāpēc, ka mums tas nepatīk vai nešķiet ērti. Liepāja faktiski ir nu, visstraujāk, viskrāšņāk attīstījusies 20. Gadsimta sākumā, kad tā bija plaukstoša Krievijas impērijas ostas pilsēta. Tā bija trešā osta pēc nozīmes visā milzīgajā impērijā aiz Sanktpēterburgas un Rīgas, un no šī fakta izrietēja vispārējais. Kuģis uz Ņūra gāja. Jā. Šodien par to faktiski neviens nerunā. Un tā ir tāda vispārēja tendence, ka par nu, tādā labā kontekstā runāt par Krieviju, tas taču ir tabu. Un parādiet man to cilvēku, kurš to uzdrošinātos darīt. Ja? Un mēs cenšamies, mēs nedziedam slavas dziesmas Krievijai tajos materiālos, ko mēs gatavojam, bet mēs tomēr cenšamies parādīt šo te momentu, ja? Nu, kā arī tā ir bijusi mūsu vēsture, un tā nav bijusi slikta vēsture. Un tas, ka mēs nu, šo vēsturi atzīstam, tas neko nekaitē ne Latvijai, ne latviskumam, ne Latvijas neatkarībai. Ja? Tā ir, nu, es gribētu, lai cilvēkiem būtu šī te drosme atzīt, ja? Ka, nu, jā, ka, mūsu, nu, ka viss, kas ar mums ir bijis, ar mums, ar mūsu vecākiem, ar mūsu vecvecākiem, ja tas viss ir vēsture, un ja šai vēsturē ir kaut kas bijis labs, ja, nu, tad to nevajag noliekt ja, kaut kādu iedomātu, es nezinu, iedomātu ienaidnieku meklēšanas vārdu. Mēs cenšamies atspoguļot šos te objektīvos faktus, teiksim, ka Krievijas impērijā bija labs tas. Nu, padomu laikā arī bija labas lietas, ja, kas bija, bet tomēr tanī pašā laikā bija atkal tā un tā un tā. Bet tas nenozīmē, piemēram, ka Latvijas brīvvalsts laikā nav bijušas sliktas lietas, jo, piemēram, ir bijuši talantīgi Liepājas teātra aktieri, kuri ir tikuši atbrīvot no darba, tāpēc, ka negribēja dziedāt slavas dziesmas Ulmanim. Nu, arī tas ir vēsturisks fakts, un mēs cenšamies. Nu, mēs vairāmies no šī subjektīvisma tādā veidā, ka mēs cenšamies nevienu īpaši neslavināt un nevienu īpaši nenoliekt, bet atspūguļot faktus vienus un otrus. Lūk, esam pie gotiskās baznīcas. Te ir ar virvi nožogots laukums, kur aktieriem laist vaļā savus talantu zirgu. Virvi tiek pārkāpt, tā jau guļ zemē, cilvēks laužas tuvāk teātrim, tuvāk teātrim. Tauta tik ilgi dziedēs, kamēr tā dziedās savu tautas dziesmas,
kamēr tā spēlēs teātri. Mūsu tauta pastāvēs, jo tā ir dziļas saknes dziesmas slāņos, dzejas slāņos, tautu tuvumā iekšā. Tuvums vienmēr būs vēsts.